īsti vīri. Asaras nelej un puikas neraud pat tad, kad ļoti sāp. Vai vīrieši, kuriem ir emocijas vājina sabiedrība, vai tas tomēr tāds muļķīgs stereotips? Par to tad šodien runāsim Zilons studijā. Puikas neraud, raud tikai meitenes. Vīrieši jau par emocijām nerunā un vispār patiesībā nav nemaz emocionāli. Un vīrieši jau neizrunā lietas, patur visu pie sevis un tas ir normāli. Maza čupiņa stereotipu, kas varbūt šķiet nekaitīga, bet varbūt tas ietekmē gan mūsu labsajūtu, gan arī nākamās paudzes. Un par to tad mēs šodien arī mēģināsim saprast, vai vīrieši ir jāaudzina emocionālāk, vai vīrieši tomēr grib raudāt, un kādas sekas varbūt tam, ka vīrieši par emocijām nerunā un nemaz neraud. Šodien par vīriem, par asarām un par emocijām pie manas Zilons studijā ir ieradušies arī viesi parunāt. Un pie manas šodien ir Matīss Karo, motosportists. Pavisam nesen mēs redzējām tavus brīnišķīgās kustības dejo ar zvaigzni. Un tāpat pie mums arī Valters Pūce, mūziķis un arī tavus kustības. Mēs šeit tad redzam ar čelu rokās. Jā, tā ir tava standarta kustība. Standarta, Valter. Jā, arī. Tas bija toreiz, kā tev atklāja balss maskā, ka izrādās, ka tā ir tava kustība. Es nezināju. Nu, tu esi mūziķis, Valter, profesionālajā dzīvē, un mūzika ir tā joma, tīpaši tā mūzika, ko jūs spēlējat ar čeliem. Nu, tā sevi, ka tur tā emocija ir ļoti nepieciešama. Kā tu dari? Tu to visu emociju liec iekšā mūzikā? Vai tomēr tu vari teikt, ka tu esi privātajā dzīvē arī emocionāls, un tāpēc arī mūzikā tas sanāk? Nu jā, es nodarbojos ar profesiju, kas ir emociju māksla. Un es nāku no akadēmiskās vides, kur emociju gamma ir ļoti tāda bagātīga. Mūsdienu mūzikā mazāk tas ir jūtams, bet mēs mēģinām ar grupu tā kā atnest, parādīt cilvēkiem to akadēmiskās mūzikas emociju paleti. Viņa ir ļoti liela un Un tas ir darbs jā, ar emocijām, un nav tā, ka es visu ielieku čellā un staigāju tā kā zombijs. Bet ir iespējams vispār tā ielikt, nu, privātajā dzīvē būt bezemocionāls, ciets, un tad, nu, kad piesēžās pie čella, pie klavierēm vai pie nošu lapas, nu, tad nāk ārā viss? Es domāju, ka ir cilvēkam, kam tā ir, bet, nu, noteikti ne man. Kaut kādu periodu es esmu bijis tāds, tā kā neizrādīt neko, bet vienkārši tu saproti to, ka tu iekšēji emocijas, ka tu nelaid ārā un nu, tas šatad ir diezgan grūti, jo tev jābūt čalim, tu nevari izrādīt emocijas, tur es nezinu, kas tas tāds pa stereotipu ir. Bet tu laikam no veciem laikiem nācis ir. Bet tu arī noteikti esi dzirdējis tādu, un es nevaru būt pats audzis pēc tādu principu, to nav audzināts un teikt, nu... Nē, nu speciāli man neviens nav audzinājis, bet es skatos piemērus no iepriekšējām paaudzēm, un es zinu, ka ir ļoti grūti pateikt šos te trīs vārdiņus, es tevi mīlu iepriekšējām paaudzēm. Tas būtu, tu skaties uz saviem vecākiem vai tu runā par... Es negribu konkrēti, ja, nevienu pieminēt, ja? Savas problēmas. Bet es tā vispārīgi runāšu šodien, ja? Jā, ka tā ir tāda problēma, un man liekas, ka tai nākamajai paaudzēm, kas mēs un arī mūsu bērni, vajadzētu šo te izbeigt. Vajadzētu vērties vaļā, ka tā nav liela problēma pateikt šos te vārdus un vispār izrādīt emocijas, jo savādāk ir slikti beigties. Un kad tu raudāji pēdējo reizi? Jā, tas ir interesanti. No? Tas ir vienkārši, nu, es pieķēru sev pie domas, kā tas vispār var būt. Robija Viljams koncertā. Tu raudāji? Es raudāju, man astara tecēja, bet ne jau kaut kādā lēnajā, emocionālajā skaindarbā, bet tieši tur, kur notiek visvairāk viss. Man vienkārši tāda asara tek, tāpēc, ka tik skaisti. Tev nu, tagad ir sarējušās asaras, jā, par to domājot? Jā, es atceros vienkārši, tāpēc, ka nu, tas, man kā mūziķim, es novērtēju to līmeni, nu, kurš ir atbraucis, un man tiešām iespaidotas koncerts, un viens no labākiem koncertiem. Un es tā asara noticēju aiz tā, cik tas ir skaisti. Un tā,
nevis tāpēc, kad es tur atcerējos kaut ko un tā, bet vienkārši, ka tas ir, nu, tas līmenis man iespaidoja. Tā kā... klātesamību. Jā. Par lielajiem māksliniekiem runāju, jo tikko nesen pasniedz Oskara balvas, un mēs redzējām balvu saņēmējus un labākais otrā plāna aktieris, visur vienlaiks films aktieris Jonathans K. Klants ar asarām acīs. Teica, mamma, es beidzot saņēmu Oskaru un arī Brendans Freizers par lomu filmā Valis, kur mēs pazīstam no tādām filmām, kā Džordžs no džungļiem vai Mumija, arī birdināja asaras. Tas ir kaut kas tāds, Valter, nu, kas mēs skatāmies un mums tas māca, ka mēs drīkstam būt emocionāli. Tev arī tas dod piemēru, ka tu varētu zelt mikrofonā iet un... Un raudāt. Un ar asarām. Jā. Bet ja tas ir pa īstam? Nu, pēc koncerta. Tu esi raudājis kādreiz? Pēc koncerta? Pēc koncerta, ka ir tik labs sanācis. Pēc koncerta nē, es esmu... Un koncerta laikā es arī neraudu. Kā lai pasaka, tas ir, tas ir mans darbs, un man liekas, ka arī, piemēram, ja runājam par dziedātājiem, ir situācijas, kad dziedātājs dzied, un viņš sāk raudāt, un viņš nevar vairs padziedāt. Un man liekas, ka tas nav īsti profesionāli. Nu, kad tev, tu pārvaldi emocijas, tagad tu dziedi, ja manā gadījumā es spēlēju, Es daru tā, lai publika raudu. Nevis tev. Nevis, ka tu raudi. Jo mums skolā to mācīja, ka mēs spēlējam savus instrumentus, ka tu nevari būt pārāk emocionāls un sākt kaut ko tur plosīties, raudāt, plēst matus un skaņā tam visam ir jābūt. Un, lai dara to publika. Tas ir profesionālisms. Bet, protams, ka pēc koncerta, nu, es neesmu raudājis tāpēc, ka es esmu iztukšots. Jo esmu atdevis visu emociju stīgās un nu, es tā draudāšu. Alter, lai pēc tā Mežupkara koncerta, kas jums būs tas lielais šovasar, lai tur pēc koncerta asars un viss notiek. Jā, tā kā visu vēl priekšā, varbūt tas koncerts vēl nav bijis, un tas būs Mežupkara nu, jā, 3. jūnijā. Būs, un tad mēs nākamajā sezonā varēsim par to runāt. Matīs, kad sportā trenē, tur jau arī man šeit emocijām māca, ka nav vietas, ir profesionāls sports, brauc ar moci, domā par trasi, vai ne? Nu, tā gan ir, jā. Es uzaugu arī ar ļoti spēcīgu treneri, kurš, nu, viņš bija cilvēks, vienkārši zelts vēl joprojām ir, un viņš ir vienmēr atbalstījis mani, un viņš ir tā kā man vectēvs, bet trasē nekādas emocijas nebija. Tu to vari, tu to gribi. Un vienkārši bija tā kā ar akmens seju jāiet visam cauri. Tas un bija viegli? Tas nebija viegli. Un tur bija asaras. Tur bija asaras. Tur bija asaras. Tev bija asaras, jā. Jā, jo man spieda liels lecienas, liek, nu, tas bija vairāk jaunībā, pārvarēt savas bailes un bija asaras. Bet treners ticēja maniem spēkiem. Es to izdarīju. Asaras ir pārgājušas un rezultāti parādījās. Tev senāt dzirdēt no trenera. Matīs, ko stāst par asarām? Viss aiziet, kāpus, moču, brauc, lec. Tā gluži nebija. Vārdi, jā. Nu, viņš, protams, redzēja, ka es raudu. Nu, tas tiešām bija jaunībā, kad ir man bailes, bet viņš motivēja pārvarēt savas bailes. Protams, bija trakas lietas. Bet trakajiem pieder pasaule. Nu, vai, jā, vai liels apdrošināšanas summas. Jā. Bet motocross, Valter, tu arī varbūt domā par motocross, nu man tas tiešām šeit, nu tāds kaut kas tik skarps, kur jūs vienkārši krītat, tur man šeit vienalga lausts pirksts, vienalga, man ir jānokļūst līdz finišam. Tās stereotips tikai par motocross, vai tas tiešām tāda valde, tāda sajūta arī visā tajā trasē? Tu precīzi pateici, tāds arī ir tas sports. Viņš ir brutāls, varbūt es tagad antireklāmu un motosportam taisu. Bet nu tā ir realitāte. Bet tā ir realitāte, jā. Es pats braucienu laikā salauzu spotīti, un vienkārši caur sāpēm es zināju, ka man jātiek līdz finišam. Vēl bija divi ar pusi apļi jānobrauc līdz galam. Ko tu tajā brīdī, nu, ko tu domā? Tu domā par to, kad saņemies, es esmu vecis, es tikšu līdz galam, vai tas ir sports un man nesāp? Par to pašu vīrietis un raud. Es salauzu potīti. Tas jau tās ir sāpes.
tā raudāt par to. Jā, bērniem ir tā iesita kāds, ai, man sāp un viņš raud. Ok, jā, tas ir pieņemami vīriešiem. Nu, kāds raudās no sāpēm, jā. Kāds nē. Nu, es esmu tam izgājis tik daudz cauri un arī toreiz, kad es salauzu to potīti, jā, man sāpē, man vienkārši svilināja potīti, es zināju, kas ir noticis, bet līdz raudāšanai tur bija tālu. Zinām, nebija tālu. Rafaelam Nadālam nebija tālu. Par asarām runājot, viņš, kad nospēlēja savu pēdējo karjeras maču, bija ļoti emocionāls. Paskatīsimies video. Tu saproti, ka viss ir galā tā profesionālā karjera. Tu, Matīs, arī esi noslēdzis profesionālo karjeru, vai tev arī bija līdzīgas emocijas? Ot, šeit vēl īsumā es pastāstīšu. Fiziskas sāpes. Ir fiziskas sāpes, šeit ir emocionāls sāpes, vai arī prieks emocionāls. Un man arī bija, tagad es skatos, viens no pēdējām sacensībām, pēc tam es traumās iedzīvojos un sapratu, ka es beidzu savu karjeru. Bet bija AP Vaidavas kausas Latvijā lielākās sacensības. Šogad 50 gadu jubileja būs. Un 28. 29. jūlijs visi gaidīties, arī jau reklāmiņu nododu. Būs vienkārši fantastisks pasākums. Un AP bija 47. Vaidavas kausas. Es izgāju uz startu. Un man māsīca ir nu, praktiskā māsa. Mēs esam ļoti tuvi ģimene. Un māsīca pienāca ar savu meitiņu pie paša starta līnijas. Es stāvēju pie barjeras. Šeit ir žoks skatītājiem. Un tā meitiņa māsīcai rokās skatījās uz mani. Un es vienkārši viņai pamāju, un viņa man pamāja. Un tas bija pirmo un pēdējo reizi mūžā. Man vēl, man tulītās starts būs. Un es skatos, es zem ķīveres, zem brillēm, es smaidu. Un man asara nobira. Tās vienkārši bija tādas fantastiskas emocijas. Un tajā gadā man izdevās vinnēt Vaidavas kausu. Kas ir ape, man ir ļoti tuvi, man tie ir lauki, man ļoti daudz draugi. Es mājās vinnēju. Un es nevienu braucēju Latvijā neesmu redzējis, ko arī man fani saka. Jā. Es dalos ar savām emocijām. Es uzvarēju Vaidavas kausu, man finiša karoks. Tiesnesis ņem nost, mums jābrauc uz mašīnām atpakaļ. Es tiesnesim pateicu, nē, es aizbraucu pie publikas, kur cilvēki bija. Es mocīti noliku uz zemē, es novilku ķiveri. Es biju priekā asarās, jā. Es rādīju, es dalījos ar savām emocijām. Es no, tas mocītis noliku uz tramplīnu, es paņēmu apes, trases, smilti. Es vienkārši es gribēju apēst viņas. Un es dāvāju savas emocijas. Un tik daudz cilvēku bija priecīgi. Nu, bet un... varbūt, ka tagad skaties, nebija tāds pārdomas. Elu, bet izrādās, ka man visu karjeru vajadzēja. Nu, tāda viena asara. Nē. Starta asariņa iedot sev. Tas nav. Sitienu. Tas, zin, kā ir sacensības, kur vienkārši tu zini, oh, te būs tulītās brutāli cīņa. Oh, visam jāiet cauri un ir škrobe kaut kādu. Un tad tu tāds, oh, kāpēc es tā izdarīju vai kāpēc neizdarīju visu līdz galam. Tad varbūt tās asaras nebija, bet ir kad bijušas... Ir kaut kas īsts. Jā, un tad nevar... Matīs un Valter, lūdzu nepārdzīvojiet bez emocijām, bet mums ir jādodas reklāmā. Un pēc reklāmas mēs atgriezīsimies, mums pievienosies pētnieks, mēģināsim saprast, kur tad sabiedrība ir, kā Valters teica, šis te priekšstats, šis uzskats, ka vīriešiem tās asaras ir pilnīgi liekas un raudāt nevajag, kā arī raidījuma turpinājumā aicināsim pie mums studijā psihoterapeitu un mēģināsim saprast, kāds var būt rezultāts tam, ka vīrieši savas emocijas tur pie sevis. Tiekamies pēc reklāmas. Esiet sveicināti TV3 skatītāji. Šodien mums Zilonis studijā neraud, bet varbūt, ka viņam vajadzētu raudāt. Mēs runājam par vīriešiem un vīriešu emocijām, un pie manas studijā šodien ir motosportists Matīs Karro, muziķis Valters Pūce un pievienojies arī pētnieks Sjatoslavs Kotovs. Sjatoslav,
Pirms runājam par maskulinitāti, runājam par vīriešiem. Paskatāmies vienu video no viena tāda senāka raidījuma savādi gan, un tur bija rubrika šajā šovā Laiks vīriešiem. Guten Abend, dargi draugi! Bērnu audzināšanā, kā bērnu izaudzināt pa īsti ir jāc, kā bērnam lasīt grāmatas, lasīt pasakas un kā kārtīgi ieejāt, lūdzu sižet! Tālūk, tā ir grāmatiņa dienas zodarzā. Kā bērnu ieejāt, kā no viņa dabūt ritīgu vīru. Pirmkārt, atmosfēram jābūt ārkārtīgi drūmam. Nekādā gadījumā pasaciņu nelasīt saldi. Tad ar citēju. Dzīvnieku kopējai, vūvū, visi dzīvnieciņi ir mīļi, arī zvēriņi viņu mīl. Sasmējāmies, bet varbūt, ka tur kaut kur Sjatoslava ir taisnība, mēs mūsdienās varam runāt, tas ir vīrietis. Nu, man liekas, ka tur mēs varam pamanīt dažas tas dzimtas stereotīpas, ja tas... pieņēmumus un aizpriedumus par to, nu, kada tad jābūt tam vīrietim, kada jābūt tai sievietei, kas arī vēl joprojām funkcionē sabiedrība, it kā liekas, ka tas ir tas smieklīgākais, bet vēl joprojām mēs varam pamanīt tas atšķirības, kā piemēram mēs tur varam audzināt tos puišus, kā meitenes, kā vispār mēs sabiedrību izprotam, nu, kas ir tas vīrišķīgais vai sievišķīgais, kas ir tas maskulinais un feminais. Mm. Tad jā. Bet tā ir, nu, tradīcija, ne tradīcija, bet principā kopš cilvēka rašanās, attīstīšanās, tā tas ir sadalījies, vai ne? Nu, jā, tie stereotīpi nerodas vakardien un nepagājušā gada. Protams, ka tas klasiskā izpratne tiek, tā feminitāte tiek definēta, ka sieviete ir jārūpējis par ģimeni, ka sieviete pieder tā privāta telpa, viņa tas ir tas jūtu pasauli, bet vīrietis ir saistīts ar to, publisko telpu, ar aktivitāti, ar lemma pieņemšanu un tam aktīvam darbībam. Bet ir iespējams kaut ko tādu mainīt? Nu, kas tomēr ir iesakņojies simtiem tūkstošu gadu senā attīstībā? Tomēr vajadzētu pateikt, ka tas ir stereotīpi, un stereotīps ir tas, kas atvieglo mūsu tas domāšanas procesu, ņemot vērā to, ka mēs nemitīgi apstrādājam nenormālu lielu informācijas apjomu, un izkaustas visas stereotīpas, droši vien, ka mums īsti varbūt arī nesanāks, bet ko mēs reāli varam darīt, ja mēs varam sākt ar sevi un vispirms kritiski padomāt, vai šajā brīdī es nedomāju stereotipiski, vai tas tieši ir manas kaut kādas zināšanas, mana pieredze, vai tas ir tieši tas, kas kaut kā ieguva no tās sabiedrības, jo principā mēs runājam par dzimtas stereotīpiem, Mēs tas iemācāmies jau kopš no bērnība. Mm-hmm. Sanāk tā, ka tie visi metavēstumi, piemēram, tur multenītes, visas tādas pasakas, kur mēs redzam to stereotipisku to vāroni, tas, kas ir vīrietis, kas glāba to princesi, kas īstenība neko tad... Viņš aizbrauc un noskūps to sniegbaltīt un viss, un jā. Viņš ir lielais glābējs. Viņš ir izdarījis visu smago darbu. Valter, tev ir meitas, vai ne? Mm-hmm. Vai tu esi domājis, vai būtu jau strādājis pie tā, nu kā veidot šo te audzināšanu, kā runāt ar viņām par nu, to, kas tad ir vīrietis, kāda ir vīriešu pienākuma, kāda ir sievietes pienākuma? Viņas vēl diezgan maziņas ir. Bet nu, viņām tagad, tur, ja viņas, nezinu, ir princešu tēmā vai viņas ir mašīna tēmā? Kur ir šis te dalījums? Viņas ir, tur visādi mošķir. Mūsdienās ir tur vairs nav tik vienkārši. Tur ir viss tā interneta pasaule ir pamainījis to princešu un mašīnu. Nav vairs tā kā agrāk. Bet to es domāju, es viņām teikt, nezinu. Nē, nāgli neuzsaucies, nāgli teicies. Hagi, vagi, kaut kāds briesmonis ar tādiem, kurš ēd bērnus vai kaut kas tāds. Jā, un tas visiem patīk. Baigi. Tas ir tāds bezdzimums. Kaut kas nevar saprast, kas tāds ir. Jā. Bet nu šie principi, šie tas stereotipi, par kuriem arī runās, ja tas lausa. Nē, es izrādu savas emocijas un tad dabu arī apakaļ. Nu kā tas notiek? Tu dod un tu dabu apakaļ. Ja tu esi tāds augsts ciets, tad arī tev pretī būs tāds pats bērns. Un nu, tas tikai spoguls. Un Matīs, tu arī esi tētis? Tētis. Jā, ir dēliņš. Tev ir dēliņš. Jā. Kā tu, ko tu viņam teiksi par to, kādam tad jābūt vīrietim? Vīrietim,
man ir grūti tagad pastāstīt, ko es teikšu, ko nē. Nu, nebūs tā, ka viss tu darīsi tā, un šī tā sievietē jādara tās. Jā. Nē, es tiešu to netīro veļu, mamma mazgās. Nebūs tā kā video. Jā, man mājās sieviņa lasa viņam pasaciņu un daudz rūpējās, bet, piemēram, arī vakardien sievai bija jāizbrauc līdz Rīgai. Es pavadīju vairākas stundas ar dēlu. Vienkārši es viņu noliku uz zemes, uz paklāja un... Es viņu čubinājos, un man likās, vien brīdi es arī domājos, es čubinos, zin kā, es viņu tā kā nevis uzgulies virsū, bet nu, viņš ir zem maniem elkoņiem, nē, bet zem manām krūtīm es esmu uz elkoņiem, es viņu ņemos kā lelīti. Un tu es tā domāju, bāc, cik reizes es esmu jau sabučojis viņu, zin kā, tā kā maza mantiņa es spēlējos. Bet es dodu savu mīlestību un tādu maigumu. Un kad arī mans dēls augs lielāks, viņš zinās emocijas, viņš dalīsies ar sevi. Svarīgi. Jā. Tev tas ir svarīgi. Lai viņš raudz. Jā, vēlētos piebilst par to audzināšanu, kas ir neparprotami būtīs, ka tā ir visa procesa. Ka, nu, vēl joprojām mēs dažkārt sastopamies ar kaut kādiem vecākiem, kas varētu teikt puisim, ka, nu, ko tu raud kā meita? Jā. Kas principa, tas, nu, kā atzīst tie visi dzimtas pētnieki, tas ir viss sliktākais, ko var pateikt tam puisim, jo... Kāpēc? Sanāk tā, ka tas pirmais, par ko mēs tad viņam vēstam, tas ir, ka tas raudāšanas emociju izradīšana ir kaut kas slikts, kas ir jādabun no sevis laukā. Bet otrais, tas arī ir seksisma izpausme. Līdz ar to mēs kaut kāda veida nu, nicinām tas emocijas, ka tas ir kaut kas tāds, kas piemīt tikai sievietam. Un tu esi tā kā džeks, un tev tā kā nedrīkst to darīt. Par šīm te dzīvuma atšķirībām un varbūt vīriešu pienākumiem parunāsim pavisam nesen. Atgriežamies man mīļajā Oskara balvas pasniegšanā. Viena no gada labākajām filmām bija filma Skumju trīs stūrs. Un tur bija tāda spilgta aina. Pastīsimies. You said you were going to pay for food today. At the end of the meal you said, thanks, tomorrow I'll get it. Sure, but then you... picked up the bill and I thought you wanted to pay, so I said, thank you, honey. Okay, but it was there for such a long time, I mean... I didn't see it. Kurš maksā? Vīrietis vai sieviete? Kurš maksā? Kuram jāmaksā par vakariņām? Man sieva ik pa laikam viņa izmaksā man, un tas ir wow. Viņa ir patstāvīga sieviete, rūpējās arī par mani, un tas ir apbrīnojami. Bet... Es nērti jūtos. Tu jūties nērti, jā. Labi, Valter. Kurš maksā? Tas tā kā ir tas joku video, kur arī tāda pati situācija un sieviete samaksā. Un tu pēkšņi tam čalim ir tāda sajūta, ka viņš kļūst par sievieti un viņš gaida mājās dvielītītām. Atnāks jau mājās sušai pa pakaļ. Un tad tur nu, visādi ainiņas, ka viņš tā kā mainās tā kā lomām. Un, nu, tas ir smieklīgi, bet... Patiesībā jau, es domāju, nu, ja sieviete jūt, ka viņa grib samaksāt par, nu, tā nav problēma. Man arī iekšā ir kaut kas tāds, kaut kas dīvains noteikti. Ka tomēr, brīdī. Nu, kad ir tā sajūta, jā, kad ir, nu, ka gribas, Svetoslav, tas ir jo, no tādas audzināšanas, tad mēs atgriežamies. Nu, šeit mēs varam uz to raugoties no vairākam perspektīvam. Vispirms mēs dzīvojam patriarchālē sabiedrība, kas ir uz vīriešiem orientēta un kas dod tiem vīriešiem tādus, ka... vairākas iespējas, vairākas resursus, un no vīrieta tiek sagaidīts, ka viņš uzņem to atbildību. Un tie, principi, par ko ir tie dzimti stereotipi, kas ir par vīrišķīgu, tas ir par pārvaldību, par spēju pārvaldīt to situāciju, uzņemties to atbildību un tā tālāk un tā joprojām. Man liekas, šis jautājums ir arī par tam varas pozīcijām, kas arī ir saistīta ar to tradicionālo vīrišķību, ka vīrietam pieder tā vāra. Mēs uz to varam raugoties, kā es jau minēju, no arī šeit. Mums jau nevis mēs zaudējam vīrišķību, bet mēs zaudējam varas sajūtu. Tā mēs varētu spiest, ka mēs samaksājam. Bet tajā pašā laikā pastāmies, kas vēl vīrietim jādara. Nu, bildinājums, kuram jāveic ir, kuram jākrīt uz ceļa. Jā. Vai ne? Nu, to dar vīrietis pārsarā gadījumos. Tātad var jau tātad ziedus, kurš nes uz mājām. Cik bieži mums ir sievietes uzdāvinājušas ziedus?
Uz piedestāla. Uz piedestāla vai pēc koncerta? Jā. Jā. Bet nē, vienkārši tāpat 19. Novembrī, kad ir starptautiskā vīriešu diena. Un kuram ir jāsalabo mašīna? Kuram ir jāpieskrūvē skrūvu mājās? Mhm. Ja tu slauvē izklausās, ka es sūdzos, ka es esmu piedzimis kā vīrietis? Nē. Nē, man liekas, ka tagad pasaule strauji attīstās un viss ļoti, ļoti strauji arī mainās. Un līdz ar to man liekas, ka varbūt agrāk, kad sievietes vairāk bijusi tas maisaimnieces, un tas populārāk varbūt bija tie stereotipi par to, ka sieviete ir jārūpēs par to privātu telpu, bet ja mēs raugamies uz to mūsu mūsdienas situāciju, ka jau tagad neatkarība no dzimuma, cilvēki vēlās veidot karjeru un līdz ar to, katram ir jāpieņem lēmums, ko viņš pats grib darīt un nevis vadoties pēc tiem stereotīpiem, kas, piemēram, es neskatīšos vīrišķī, jā, bet pēc vajadzībām. Tu varu pieminēt maisaimnieces, pastīsimies ar te viens attēls mums, jā, tātad vīrietis mazgā veļu. Nu, kā jums ir mājās sadalīt te darbu? Nu, jums ir kaut kāds sadalījums, varbūt mutiski vienojoties, varbūt vienkārši dabīgi tas ir tā iedalīts. Īsti, manās mājās īsti nav. Varbūt tās, jā, kaut kas ir iestrādājies, bet es arī veļu mazgāju, es arī lieku žāvēties, arī man sieva to dara. Bērnu barojam gan, ēst gatavojam gan. Tā kā bet mums tas ir vienkārši tā dabīgi nāca, vai jūs tomēr esat par dabīgi, to runājuši? Dabīgi, dabīgi, jā. Bet, piemēram, kur arī ieskrūvēt skrūvi vai vēl kaut ko mājās, ja sieviete vēlās to darīt un viņa spēja to izdarīt, vīrietim nav jābūt pretenzijām. Jā, dari. Bet šī gadījumā, nu, vīrietis, es tev palīdzēšu. Nu, un daram kopā. Uztaisam vakariņu. Kaut kādas apmaiņas uztaisam. Vīrieši par vīriešiem ir parunājuši. Laiks pievienot mums raidījumā arī kāda sieviete, lai tomēr mēs nedaudz nebūtu tāda sajūta, ka apžojušies te vienkārši sēž kungu un runājās, un tā būs psihoterapeita, un sapratīsim, tad, ko nozīmē tā emocija apspiešana un kas gal galā no tā visa rezultātā var sanākt. Tiekamies pēc reklāmas pauzes. Ko tie vīrieši te runā? Šodien tiešām iedomājās kaut ko no sevis vīriešu sarunas, bet laiks mums pievienot arī Zilonas studijā šodien kādā. Mēs runājam par vīriešiem un emocijām un par to, ka tas vīrietis tās emocijas bieži vien apslāpē. Un Matīs Skaro šodien motosportists pie mums studijā, Valters Pūce, mūziķis, un tagad pie mums studijā pievienojusies arī Marija Ābeltiņa, kognitīva behaviorālā psihoterapeita un klīniskā psiholoģa. Sveika, Marija! Jā, jā. Vai tiešām tā ir, ka tas vīrietis jūt mazāk emocijas, viņam ir mazāk nekā sievietei? Nu, tā gluži nav, jo dažreiz tās klejo varbūt arī stereotips, ka emocijas ir, nezinu, sirstiņā. Mhm. Nu, nē, viņas ir smadzenēs. Un nav tā, kad vīriešiem pēkšņi kaut kādi smadzeņu centri trūkst. Ja, nu nav, un līdz ar to tas ir patiešām arī tas, ko pirms tām Svetoslavs teica, tas ir vairāk par to, ko mēs iemācamies darīt ar tām emocijām, jo ja jūs paskatīties uz maziem bērniem, nu tad gan puikas smējās skaļi, gan meitenes, gan puikas raud, gan meitenes, ja, gan puikas nobīstās, gan meitenes nobīstās, un arī dusmas. Ir gan meitenēm, emocija, gan puikām, jā. Tikai jautājums, kas tālāk notiek. Meitenēm visbiežāk saka, ka tās dusmas vajag tā kā paslausīt tur zem tepiķa puišiem. Kāpēc? Nu, tādi jau puikas ir, jā. Vai ne? Tā, saka, tā jau puikas dara. Puikas var dusmoties, bet asaras nereti saistās arī to, ko šeit tā kā pirms tam runāja, ar tādām situācijām, kur vai nu ir aizkustinājums, vai ir bailes, vai arī tās pašas dusmu asaras, bet nereti viņas saistās ar to mirkli, kad mēs vairs neko nevaram darīt. Ir tas pasivitātes moments. Un tad ir tās asaras. Un tad uzreiz, pasivitāte, nu tad skaists, tas ir pie sievietēm. Tad šo mēs nelietojam. Bet kas notiek, nu, ja mēs kā vīrieši apspiežam tās emocijas un mēģinam parādīt, ka mēs esam droši, mēs esam stabili, ar mums nekas nenotiek, nekas mūs nesatricina. Kādas tam var būt sekas?
Tam var būt daudz un dažādas sekas. Protams, ka varbūt man kā kognitīvbihevioristam un terapeitam vienmēr liekas svarīgi skatīties gan īstermiņa, gan ilgtermiņa sekas. Īstermiņā, protams, ka nekas īpaši nenotiek. Nu, tā kā ir tā stiprā seja, tāds tas tēls, un it kā pat tevi pieņem sabiedrība, tava mazā vai lielāka sabiedrība, un arī tu pats jūties nu, kā atbilstoši tai lomai, ja? Un tad ir tā it kā tāds atvieglojums. Bet ilgtermiņā tur var būt ļoti daudz, ļoti bēdīgu seku. Un viena no lietām, kas var notikt, ka mēs iemācāmies tiešām apspiest emocijas un no viņām izvairīties tādā ļoti lielā apmērā, ka tas kļūst par mūsu tādu, nu, gandrīz vai mūsu tādas personības funkcionēšanas daļu. Un ja mēs sākam apspiest vienas emocijas, mēs nu, nevaram nu, tā kā apspiest tikai sliktā. Ja? Mēs arī ar laiku varam nepiekļūt priekam, tam pašam aizkustinājumam, kaut kādam gandarījumam. Un tas, kas notiek, kad cilvēki var sajust to absolūto tukšumu, vai kad tu viņam prasa, kā tev iet? Es nezinu, vai... Normāli. Ja? Vai arī, nezinu, ģimenē var būt ārkārtīgi liels problēmas, un cilvēks ir tik ļoti nekontaktā. Viņš visu laiku izvairās, ka pēc, nezinu, 10 gadu konfliktiem, nezinu, tur sieva aiziet prom, a cilvēkam ir pārsteigums. A kas notika? Es neko nepamanīju, tā kā sniegs uz galvas, ja? Un, protams, ka viens no tādiem bēdīgākiem stāstiem saistīts ar mentālās veselības saslimšanām, tāda kā depresija, un protams, ka arī pašnāvību riska palielināšanās. Un Latvija, kā mēs zinām un arī redzam te statistikā, ir ļoti, ļoti augsts pašnāvības skaitļi. Mums Eiropas mērogā mēs esam trešajā vietā pēc izdarīto pašnāvības skaita, un no visām veiktajām pašnāvībām 80 līdz 85% pašnāvības izdara vīrieši. Sievietes vairāk mēģinot pašnāvības, bet vīrieši izdara. Kas tas ir par fenomenu un kāpēc jā, tik daudz vīriešu izdara pašnāvību? Protams, tie skaidrojumi, nu tā kā viņi ir skaidrojumi, un varbūt mēs nevaram tā absolūti precīzi pateikt, bet tās varbūt svarīgākās idejas saistās ar to, ka vīrieši izvēlās letālākus tos līdzekļus, un arī vīrieši neatstāja tādu rūmi palīdzībai. Ja tādā ziņā sievietes, viņām ir kaut kādā ziņā vairāk tikšanas galā stratēģiju. Viņas izmanto vairāk, viņas zina, ka var palūgt palīdzību. Mm-hmm. Viņas kādreiz ir piedzīvojušas, ka ja tu atklājies, ka nemaz nav tik traki. Nereti vīrieši nav vispār trenēti šajā jomā, un sanāk, ka tas viss ļoti sašaurinās. Un es esmu strādājis ilgus gadus krīžu un konsultāciju centrās Kalbas, kur ir diezgan daudz saskari ar šiem jautājumiem, kas ir ar pašnāvības mēģinājumiem, vai nāk radinieki, kam ir izdarījuši kāds tuvinieks pašnāvību. Un tas, ko cilvēks saka, bet varēja taču risināt. Jā. Dēļ, nezinu, kredītu nevarēja atdot. Un tas stereotipa tie draudi, ka es nebūšu spēcīgs, es nu, tā kā neatrisināju kaut kādas problēmas, liek cilvēkam nošauties, jā, piemēram. Un, protams, ka, ja tu izvēlies tik letā līdzekli, nu, tur iespēju izglābt. Viss sākas man šeit arī sarunā, un te es gribu jums abiem, jā, vēl te ar tevi kaut kas piebilstams. Bet, varbūt tas ir kaut kādā ziņā saistīts arī ar to, ka vīriešiem ir tas, ka, ja es pieņēmu lēmumu, tad es to daru. Arī tas. Un nav atpakaļ ceļa vairs. Vispār ikdienā dzīvē, nu, vīriešiem tā ir, nu, tas ir īsts vīrietis, kurš pieņem lēmumu un viņš un iet līdz galam. Arī šajā jautājumā. Jā. Nobrauc to trasi līdz galam, nestājās ārā ar salaustu potīti. Lai gan būsim godīgi, salaust potīti, ko tu dari, vai ne, uz motociklu ar salaust potīti. Bet šī te sarunas, nu, kad sanāk, ka jūs ar draugiem, vīriešiem kopā, jūs runājat par emocijām, jūs runājat par sajūtām, vai tomēr tas viss, tās ir tavs mājas lietas. Atstāja viņas mājās un nenāca. Tas ir, protams, kāda kompānija savu draugu lokā. Bet ir tev jau tāda drauga, kur tu tiešām runā par to, kā tu jūties ar savu draugu vīrieti? Ir man pāris tādi draugi. Pirms mūsu ģimenes dzīvē mēs runājam tikai sports. Tā ir ģimenes. Mēs parunājam arī par ģimenes lietām, emocijām. Un tas ir interesanti. Tas arī, es vēl mācos tajā. Daudz ko es arī atklāju, kaut ko es arī uzklausu no draugiem vērtīgu. Un es esmu arī izsecinājis to, ka ģimenē vīrs, sieva,
Sieva man to vairāk saka, es vēl mācos, bet man ir arī jāatklāja savas emocijas vairāk, jo, kā jau teica, viņas uz sevi arī esmu pamanījis krājās, un arī nospiešu kaut kādu to dzīves gandarījumu, kaut kādu prieku, un tad ir tas sprādziens, ka pakašķējamies. Jā. Un atkal viss ir mierīgi kādu laiku. Un, bet tādiem viļņiem, es domāju. Noteikti, jo jau var nerunāt ar grupu par emocijām, bet pēc vienu mēģinājumu vai koncertu, man šeit tik vienam ir skaidrs tavam grupas biedram, kā tu esi nospēlējis čelu, vai tu esi dusmīgs, priecīgs, kādas ir tavas emocijas? Tagad atgriežoties pie tās tēmas par to, vai pēc koncerta ir asaras, muziķiem bieži vien ir tā, ka pēc koncerta ir pārmetumi. Kāpēc tu nolažoji? Kas tas bija tāds? Nu, tāpēc, kad mūziķiem īpaši akadēmiskiem, viņi vairāk atcerās kļūdas nekā nu, tās labās lietas. Un tas ir, nu, mēs tagad mēģinām ieviest tādu lietu, kad 5 minūtes pēc konča pa sliktām lietām nē. Un tad, kad tu esi nomierinājis, tad varbūt, nu, varbūt nākamajā dienā vispār par to, kur tad bija problēmas. Tā. Tas ir pārņemts no vienas citas grupas, tas strādā, tas ir tā ļoti laba lieta. Bet par šo tēmu, par tām emocijām runāt draugiem, šī tēma tiek cilāta visdrīzāk tusiņā pēc četriem, ka visi raudi. Kad raudi un varbūt... Nu, viss tad ir, tad tādas emocijas ir ārpēc. Vairāk kā meitenēm. Bet vēl viena lieta, viens stāsts. Nu, es nezinu, vai sanāks. Es ātri izstāstīšu par emocijām un sarunu. Bet tas nebija 4 no rīta, tas bija vakarā, normāli, skaidrā ar draugu. Mēs esam Lietuvā. Neatsaucos precīzi Kauņa vai Viļņa, no svarīgi. Sēžam kafejnīcā, es viņam saku, teiksim, nu, ka man būs bērns. Un vienkārši tāda emocionāla saruna, jo viņam jau tā kā bija. Un, nu, viņš zin, cik tas ir forši, un mēs vienkārši runājam tur asaras, nu, tā kā tek. Un mēs tā kā, nu, samīļojamies, tā kā viņš, nu, super, nu, tāds brīdis vienkārši skaists. Iekšā sēž Džeki, vietējie. Viņi iznāk ārā, viņi dos mums pa muti. Tāpēc, ka viņi domā, ka mēs esam geji. Tāpēc, ka jūs esat samīļojuši viens otru. Un kāds viņiem bija šoks par to, ka es pateicu Večuk. Man bērns būs, vienkārši viņam savam labākajam draugam izstāstīt. Viņš man apsveica. Viņi tā dos arī. Bet viņi nāc mums sist, principā. Un ka par šī tā nevar Džeki darīt. Vai ne? Viņi tā nevar darīt. Un paklausīsimies vēl kāds tās. Mēs runājam par emocijām, mēs runājam par asarām un tādām lietām. Bet vēl ir kaut kas tāds, ko mēs pieprasam no maziem zēniem. Cik jūsīgi tas neskanētu, bet tie ir īsi mati. Un paklausīsimies kādas mammas stāstu. Man ir divi dēli, un Ātanam ir gari mati. Nu, tiešām gari, jā. Tā kā var garāki, laikam, par manējiem. Un savukārt Ītanam ir pagari mati. Zin, kā jautājums skan, kāpēc tev ir mati kā meitenei? Jā, tā kā neskan jautājums, kāpēc tev ir gari mati, jā, bet kāpēc tev mati tik gari kā meitenei? Un tas, kas attiecas arī uz bērnu dārzu, tad bērnu dārza arī bija aicinājums nogriezt matus dēlam, jo traucē nodarbībās, un tā kā visiem zēniem ir īsi mati, un jūsu dēlam ir gari mati. Bet tas bija vairāk pasniegts ar to, ka tie mati traucē nodarbībās, ka tajā brīdī, kad viņš raksta, vai tajā brīdī, kad viņi kaut ko griež zīmē, ka tie mati tā kā krīt uz leju. Bet mēs atrisinājām šo jautājumu ar to, ka mēs iedavām stīpiņu, mēs iedavām matu gumiju. Mēs bijām kempingā, un tur bija bērnu rotaļlaukums, un tur bija arī zēns ar gariem matiem, un viņi bija ārzemnieki. Un es arī teicu, ka skaties, Nātan, arī puikam ir gari mati, tāpat kā tev, un es viņam izskaidroju arī, ka jau sabiedrībā vairāk parādās zēni ar gariem matiem, jo arī tas kļūst citiem cilvēkiem ierastāk, un smadzenes iegūst jaunu pieredzi, un vairs gari mati neasociējas tikai vienīgi ar meitenēm. Man pašam bija 12 gadu vecumā arī tāda pagrāka mata, un ļoti bieži es dzirdēju, ka es meiteni no pārdevējiem, un vēl kaut ko, kāda meitenīte atnāk uz te pirkt mašīnīti, pieņemsim, vai kaut kas tāds. Toreiz man tas šitā vienalga, bet tās ir lietas, kas man ir palikušas. Tā ir problēma, mēs varam runāt, ka tā ir problēma. Es domāju, ka tajos mazajās niansēs, visa dzīve vispār sastāv pārsvarā no mazām niansēm. Protams, ka ir lielie notikumi, bet tās mazās nianses, viņas arī ļoti mūs ietekmē.
Un, protams, ka ir vērts piedomāt, kā mēs komentējam citus cilvēkus, it īpaši svešus bērnus, jā, jo mēs veidojam to sabiedrības spiedienu. Un mēs tomēr esam sociālas būtnes, mēs gribam būt pieņemti, mēs gribam ierakstīties tajā sociālajās normās. Un šī te ziņa, ja mēs gribam tā kā pateikt bērnam, kāpēc tev ir mati tā kā meitenē vai tieši otrādāk, man bija, kad es biju maza īsi mati, jā, kāpēc tev ir mati tā kā zēnam, jā? Ko es, kad cilvēks šito saku, ko es gribu izdarīt ar tā bērna dzīvi? Kāpēc es viņam šo runāju? Un nereti, nu tā ir arī tāda mūsu, nezinu, uzvedības vadīšana. Ne visas lietas, kas mums ienāk prātā, nu tā kā uzreiz ir jāsaka. Matīs, tev zanāc kādreiz dzirdēt kaut ko par saviem matiem? Jo mati ir tavu firmas zīme. Man visu bērnību bijuši īsi mati. un ka man bija 17-18 gadi, tad es atlaidu. Tad tu izdomāji. Un tā ir mana firma. Zīme. Bet par šiem matiem un šo mammu, ko stāsta, šī gadījumā es gribu aizstāvēt nedaudz tos bērnus, kas tā ir teikuši. Jo bērns redz, visiem puikām ir īsi mati. Viņam ir ziņkārība, reku, bērns, puika ar gariem matiem. Tāpēc viņš jau saka vienkārši, kā māk uzprasīt, kāpēc sevi mati, kā meitenei. Bet tas nav stāsts par vecākiem, kuram vecākam ir jāsaka, klausies dēliņu vai meitiņu. Ir normāli, kad ir cilvēkam gari mati, ir īsi mati, ir nav svarīgi, kāds tas dzīvo. Bērni var tā vēl pajautāt tiešām, bet nereti tur jau ir pieaugušo roka, ja tur apakšā kaut kur. Jo es pieņemu, ka arī tas ir kaut kas tāds, ka tas, ko tā mamma teica, ka viņa izskaidro bērnam, ka rekur arī puikam var būt gari mati, ka tas ir ļoti dažādi. Es domāju, ka tas ir tas, ko varbūt mēs kā pieaugušie palaižam garām šo mājas darbu, to skaidrot, ka dažādība nav nekas bīstams. Ja? Un ka tādi āršķīgi sīkumi nenosaka mūsu personību un nenosaka to. Ja tu gribi būt stiprs, tas jau nenozīmē, ka tev nav jāraud, ja? Vai ka tev jābūt īsiem matiem. Nu, tie ir patiešām sīkumi. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ka mēs kā pieaugušie daram to skaidrošo darbu. Un tas ir par to sociālo un sociāli-emocionālo prasmju attīstību. Ja, kas nereti, kāpēc arī, ja mēs atgriežamies pie tā smagā temata par pašnāvībām, nereti vīrieši tieši, tā kā viņiem pietrūkst tā sociāli-emocionālās prasmes, arī atpazīt, ka rekur ir palīdzība, rekur ir iespējas, rekur ir izejas. Un ja mēs iedodam šīs iespējas, tad mums ir tā kā vairāk instrumenti, nevis katram pa vienam, un tad tu, nezini, staigā ar āmuriņu, un visu savā dzīvē risini ar āmuriņu. Nu, tu nevari to visu atrisināt. Jā? Ja tev jāuzada zeķe, nu, āmuriņš nepalīdzies vispār, nu, nekā. Jā. Tādus ļoti labas noslēguma vārdus, to arī teicu šodienas raidījumam, un vēl to visu savalkot kopā, tātad, ka viss sāks no šīs te bērnības, par ko mēs arī runājām, no tās mūsu audzināšanas, kā mēs savus bērnus audzināsim, un tā Valtera Zelta frāze, šeit ir trīs vārdi, kas izpaliek varbūt vīriešiem, mēs tevi mīlu, ka tas ir kaut kas tāds, pie kā ir jāstrādā un par ko ir jādomā, kā tad mēs veidojam attiecības ar savu jaunāko paudzi, kas no viņiem izaugs. Milzīgs paldies viesiem, ka dalījāties ar saviem stāstiem. Asaras mums šeit nebija, bet šī varbūt arī nebija tā vieta, kur viņām ir jābūt. Vairāk par šo tēmu varat lasīt TV3.lv/Slīpsvītra Zilonis, bet mēs jau tiekamies citos raidījumos. Paldies, ka skatījāties!